Sveiki, es atkal spēlēju Plants vs. Zombijas pirmo daļu, otro sēriju. Kad bija pagājušas vakar, principā, gan izjūt divas dienas, pamanīju, ka arī 21 skatījums. Priekš man kanāla tas ir diezgan daudz, diezgan ātri. Tāpēc es nolēmu, kad filmēšu nākošo sēriju. Protams, iespējams, iznāks vēl daudzas sērijas. Notu. Un mēs spēlēsim tālāk šito spēli. Kāpēc es neuzliku skaļumu? Jā. Nu, tad mēs beidzām pie 5. līmeņa. Stulbeni šitas ir iepazīsies ar viņu. Es viņš stulbenis. Kāpēc man jāiznīcina augi? Runa rā! Idiots kaut kāds. Bet labi, kas mums te ir? Ko? Bolings ir šitāds? Labi. Man kāds visus zombijus uzreiz notrieks. Oh, yeah! Divkāršais skills! Ah, nē, to nē. Krūtī. Zombijs knapi ienāca un jau nomira. Nā. O, trīskāršais skills. Ai, labi, patērēšu vienu šito te. Ai, jā, šitas sprāga. Ja piemērsi sev, ko viņš darīja. Atceros, ka bija labs, bet bija piemērsi, ko viņš darīja. Šiem līmenim gan tāda pastulba mūzika diezgan. Bet spēle laba. Oj, daudz zombiju. Nā. Come on, ātrāk! Un tagad mēs izmantosim mūsu lielo skills. Daudz zombijus jānogalina pašlaik. Un viss pēdējais. Tas bija izdzīvotājs. Es dabūju jaunu! Jaunu augu potato mine! Jauns zombijs. Jā, sportists. No! Joprojām 2000 naudiņas tikai. Bet reāli spēlēt šo spēli ir mazliet atsaisti kā dzīvotu 2009. Gadā. Pasa man vairāk saulītis dod. Tā, ko liksim tagad te? Pietiks ar vienu rindu.
Iemajot achievements. Šis jau sāk ļoti garlaicīgi, mazliet. Oj, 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 iet jau šitas te. Ātreiz. Liekam to tā, jā, es atceros. Un tagad viņu varēs viegli nošaut. Viņam īstenībā ļoti maz dzīvības. Nē! Uzliksim te to. Viņš ir uzreiz pārliks pāri. Jā. Bet šitie mazliet ātrāk ēd, nekā citi zombiji, tāpēc šitos ir jānogalina. Pirmos. Tad uzreiz jāiet, ja no galma konus zombiju. Un tā tikai parasti. Oh, fucking, ko es uzliku? Nē, to es uzliku. Saules puķīti. Varbūt tomēr viņu var arī šitā te nogalināt. Ai, jā, jā. Tad jā, augi paspēsi to novākt. O, viss final wave. Uzliksim trīs, tāpat vien. Un te tagad trīs. Oh, jās! Šitas te, kurš izšķojas sasaldētās bumbas, viņš ir labs. No, arī īsit plēnt. Nu, come on, es negribu reik saņemt. Es ar citu jūs zināt, ka ir tāds, tā kā, nezinu, ka ir tāds monsters vārdā reik. Grābeklis tādi iesoka. Nezinu, vai tā ir izdoma vai nē, bet, nu, oh, fucking, ko es izdarīju. Zombijs šito drīzāk apēdīs, nekā nomirst. Nu, jāceras to labāko. Yes! Knapi! O, šoreiz jau te ir divi lielie viļņi, nevis viens. Jā, tas ir acīm redzams, kad paliek jau grūtāk. Un neko es izdarīju atkal jau.
Tiešām nejauši uzspiedu novākt šito sarās puķi. Pašlaik man nav par ko komentēt. Šitajā spēlē ir garlaicīgi. Kas iedzīgs nenotiek. Protams, pats par sevi spēle man ļoti patīk. Tāpēc, ka tur pēc katra līmeņa ceļiem, piemēram, jauna auga, un tur arī interesantāk paliek. Ar vien vairāk augi visādi. Nu, lūk, un tā. Un jo tālāk tiek, jo interesantāki paliek šie augi. Un gribētos uzlikt. Šitas gan ir baigi labs. O, vajadzētu uz šito te sportistu. Ļoti vajadzētu palielināt. Lūdzu, vienu salī tikai iedodiet. Te vienu. Jēj. Ā. Tieši tad nomiru. Bet nu nekas, varēsim uzlikt arī uz šito te. Oho, man gan ir liela auga armija. Tikai es nezinu, kā nosaukt šito sēriju. Liela auga armija vai arī... Vai arī bowlings. Nezinu kā. Droši vien man liela auga armija. Nē, bowlings labāk. Saukšu bowlings. Diezvēl, bet kāds, es točni zinu, ka neviens zombiši to neizturēs. Visi nomirs pakāsīs. Dzirdējot, kāds teica, mains, mains. Nu, viss, jau lielākā daļa ir uzveikta. Viss šitas, un jā. Un lais monstra augs. Nu tad, paldies jums daudz par skatīšanu, sabonēt manu kanālu, paspēdēt laiku, un vēl, ja kas, nu tad, es jums apsolu, ka nākošā sērija par šo spēli iznāks drīzumā uz redzēšanos.